Šīs ir pieci. Ir ceturtdiena un tik tiešām džingls nemalo. Ir ceturtdienas geto viesis pie mums šodien ieradies stāstīt par florbolu. Kārlis Darznieks, geto florbola vadītājs. Es sveicināts, Kārli, prieks tevi redzēt šeit. Jā, čau, Magnus, sveiki skatītāji. Un klausītāji arī. Skatītāji arī, pēc tam viņi mūs. Es vienkārši pats skatos ļoti daudz video, ko jūs arī šeit ir viesi, arī citās rubrikās. Un tāpēc es tā automās patēju skatītāju, bet klausos arī citreiz radio. Labi, klau. Man ir tā kā jautājumi jau sagatavot priekš tevis, bet pirms tam es gribu tā īsi ieskicēt, kas tad tu esi un galā kāpēc tieši florbols. Varu tā pastāstīt, no kurienes tu nāc, ko tu dari bez florbola vēl? Bez florbola getiņā es nodarbojos ar sporta marketingu. Tas ir mans tā kā maizīts. Šobrīd esmu sabiedrisko attiecību marketinga speciālists basketbola klubā Latvijas Universitāte, kas spēlē LBL. Tāpat arī esmu komunikāciju vadītājs Latvijas futbola virslīgā. Tā kā man ikdiena ir cieši saistīta sportu. Sports un komunikācija roku rokā. Jā, tieši tā. Un arī pats esmu sportists. Šobrīd gan tās aktīvās gaitas mazliet paliks malā. Līdz 9. klasē spēlēju hokeju Liepājas Metalurgā. Tagad bēdīgi slavenajā. Mm-hmm. Un tad pēc 9. klases nomainīju skolu, no hokeja skolas pārgāju tā kā uz tādu citu skolu. Tur kaut tam aktīviem hokejam nebija tik daudz laika, un tad es pievērsos florbolam pats. Pēc gada treniņiem tiku izvirzīts jau Latvijas junioru izlases kandidātiem, vēl pēc gada aizbrauc arī uz pasaules čempionātu junioriem. Un tā arī sāku aizvien dziļāk tajā visā iet iekšā, un arī kā atnācu tā kā uz Rīgu studēt, arī tad turpināju florbolu vienu gadu jau virslīgas līmenī. Un vai tu joprojām esi virslīgā florbolā Latvijā kādā komandā, vai tu vairs to tā nedari? Nu, šobrīd tieši neesmu. Tā arī sanāca, ka tajā savā otrajā sezonas sākumā virslīgā guvu tādu smagu kājas traumu. Neizpalika arī operācijas, ilgs laiks uz kruķiem, tad sakal, tieši sākās tas aktīvākais laiks sporta marketingā, kurš pievērsos tieši tai otrai sporta pusē, viens ir sporta, tos to visu organizēt. Un tad tā arī neesmu atpakaļ lielajā florbolā iegājis, proti virslīgā, bet aktīvi tāpat trenējos, uzspēlēju, tā kā viss notiek. Sports tavā dzīvē nekur nav pazudis. Jā, tieši tā. Nu, lūk, tad tiem, kas pavisam nezin, kas ir florbols, vai tu vari īsi un kodolīgi pastāstīt, kas tas galgalā ir? Nu, sāku stāstīt, es ceru, ka katrs apmēram savilgs kādas paralēlas asociācijas. Tas ir tā kā hokejs sporta zālē ar baltu bumbiņu plasmasas un nūjām rokās, un nekāds cits papildus specifisks inventārs nav. Daudzi to sauc par mīksto hokeju, bet es domāju, ka tā sauc tikai tie, kas paši nav spēlējuši. Šausmīgākā skriešana tur ir. Visdrīzāk arī tie, kas nav slidojuši, jo arī ir, es varu pastāstīt tādu piemēru, kad ir daudz hokejisti, arī Latvijā slavenkā brāļi Rēdlihi, Sorokins, šobrīd arī Georgijs Pujats, Aleksejs Širokovs, kurš spēlē florbola vasaras līgā. Tas ir tā kā hokejistiem tas brīvais laiks, viņi uztur sev tonusiņā, nodarbojās ar citiem sporta veidiem, daudz izvēlās florbolu. Un daudz arī atzinoši, ka florbols fiziski ir daudz grūtāks par hokeju. Tas ir tāpēc, ka nu, jā, visu laiku jāskrien, kā tu minēji, jo hokejā tu vari ieskrieties un aizšļūgt kādu gabalu, tad florbolā tiktu uz priekšu ir jāskrien. Un tajā pašā laikā tā spēka spēle arī nekur neizpaliek. Tas, ko hokejā dod apmalēs un bortā, tas ir arī florbolā ir ļoti, ļoti tuvu tam. Protams, ir tie noteikumi mazliet stingrāki, bet nu, arī spēka spēle neizpaliek, tā kā arī īsta veča spēle. Cik vienā komandā ir spēlētāji? Nu, tradicionālajā florbolā, gluži kā hokejā, 5 laukuma spēlētāji plus vārsargi, un tāpat arī ir maiņas. Nu, florbolā tās vai maiņas ir mazāk nekā hokejā. Hokejā parasti tās 4 maiņas, nu, standartā. Jā, jā. Tā florbolā parasti 3, nu, varbūt ir 4. garš soliņš, bet, principā, 3, 2 spēlē. Cik vidēji spēles laikā viena maiņa nospēlē? Nu, to nu, maiņas laiku, nu, tu saproti, Māram, kā jā, es domāju jautājumu. To pat es īstenībā tā nemācēšu pateikt uzreiz, nu, diezgan daudz, jo florbolā tiek ielikta pamatīga bāze vasarā fiziskajos treniņos, lai sezonā būtu vieglāk, un bieži vien komandas izvēlās spēlēt divās maiņās, un tad tā arī sanāk, ka katra maiņa noskrien tās 10 minūtes no trešdaļas. Nu jā. Jo laiks ir tāds pats kā hokejā 30-20 minūtes. Nu jā. Vārtsargs, vārtsargam ekipējums Ķiverīte. Ķiverīte, viņam tāds krušsargs. Jā, viņam arī pilns ekipējums ir no galvas līdz kājām. Tas nav tik masīvs kā hokejā, vairāk atgādina tādu garo treniņtērpu. Bet, nu, protams, tur viss ir specifiski un sargi visās malās un uz ceļiem. Vai tu vari pastāstīt, kāds ir šī sporta veida galvenais pamatprincips? Nu,
bumbiņu dabūt pretinieku vārtos. Nu, tas arī tas galvenais mērķis. Tāpat arī, ka gluži kā hokejā, principā, ir trīs uzbrucēji, divi aizsargi laukumā, katram savu pozīciju. Un tad ir tas mērķis gūt pēc iespējas vairāk vārtus, un tie arī uzvarējuši. Taktiskie zīmējumi arī pastāv, ne? Izskriešanas no zonas, viduszonā, kā tiek spēlēts un tā tālāk un uzbrukumā. Jā, un florbolā ir īpaši tas, kad visus uzbrukumus pamatā veido aizsargi, visi noteikti savu aizsargiem, sākot jau no sava laukuma. Florbola laukums ir 20-40 metri liels, un tad arī, ja saviem vārtiem parasti aizsargi sāk, un arī, kad ir pretinieku zonā jau tā spēle pārgājas, arī visbiežāk ir tie aizsargi tie, kas izpildos bīstamākos metienus. Kā tu sāki iesaistīties geto floorbola attīstīšanā? Nu nezinu, tas bija nejauši. Nu principā pirmā saskarsme ar šo tieši vadīšanas pusi bija nejauši. Pats aktīvi piedalījos pagājušajā gadā kā spēlētājs ar saviem draugiem, vācām komandu gan arī uz katru nedēļu, varbūt ar vasaras beigās mazliet izlaidām. Un pazinu labi vienu no pagājušā gada organizatoriem, Piparu vārdā. Viņa vārds Pipars vai iesaukā? Nu, iesaukā, bet viņi visi sauc pa Piparu, kad es domāju, ka daudz nemaz nezinu, kā viņi īstenībā sauc. Labi iesauk īstenībā. Jā. Nu, vat, un Pipars, tad mēs vienreiz bijām runājuši par to. Es kaut kā izteicu vēlmi, kas gribētu pamēģināt, un tieši nepagāja pat nedēļa divas, ka viņš man zvanīja, teica, klausies, Renārs nebūs uz vienu otrdienu. Renārs ir tas, kurš ir šobrīd mans otrs kolēģis, ar kuru mēs kopā to darām. Viņš teica, vai es negribu pamēģināt, un es pat ilgi nedomāju, uzreiz piekritu, atnācu, nodīju to turnīru otrdienas, pats toreiz nespēlēju, un pēc tam jau Pipars jau pozitīvi izteicās, teica, ka no malas izklausoties forši, un tad starpsezonas periodā, kas ir ziemā, Renārs jau man zvanīja un piedāvāja šo iespēju, un tad es arī apdomāju savas iespējas, vai es varu to apvienot ar savām pamatlietām, un tad piekritu. Pastāsti par to, kas tev pašam visvairāk fascinē tieši šajā geto floorball vadīšanā? Nu, grūti teikt, ka tas ir vadīšanā, bet mani fascinē vispār geto games, ka tāds, ka tas notiek. Arī pirms nebija vēl floorballs, es aktīvi nācu skatīties streetballu, pats arī uzspēlēju futbolā, man tā atmosfēra, kas tur valda, tās plašās skatītāju tribīnes, kad viņas arī piepildās, un liels nopelns tajā ir Renāram Zeltiņam, kurš jau gadiem ilgi jau ir šo publiku pieredinājis, ka tur var justies brīvi, un arī visi dejošanas konkursi, viss, kas tur notiek, tribīņu betli un vispārējais, un visi jau zina, ka tas tur būs, un viņi nekautrējās tur iesaistīties, lai gan varbūt citos apstākļos parastā turnīrā viņi to nedarītu. Un tieši tas arī mums ļoti patīk, ka floorbola, arī floorbola, tā vide, varbūt tie cilvēki, tie sportisti atšķirās, kas nav streetbolā, bet arī viņi jau ļoti labi ievietojušies šajā geto vidē, tāpēc arī vadītē nav grūti, ir nu, ļoti forši. Vai tu vari konkretizēt, kādi ir tieši tie, kas cilvēki, kur piedalās geto floorbolā? Kā viņi atšķirās no citām subkultūrām, pieņemsim geto basket džekiem vai no geto futbola džekiem? Tāda liela atšķirība jau nav, protams, tas, ka katram ir savu iecienītākie sporta veidi. Protams, katrā turnīrā ir komandas, kur ir pilnīgākie entuziasti, atnāk pat lūdzu vai nevaram iedot viņiem nūjas, jo viņiem nav. Nu, jo ir kā pieņems, ka nāk ar savām floorbola nūjām, un, protams, ir arī tādi, kas ar to floorbola nodarbojas ar ikdienā, ar attiecīgo sporta veidu, vai tas ir futbols vai streetbols, tad viņi arī iet uz savu dienu turnīriem. Nu, tā galvena atšķirība, bet tā kā mentāli, es domāju, ka nē. Vai tu var pastāstīt par otrdienām kaut kādu statistiku? Ir tev pieejama par to, cik apmēram komandas vidēji piedalās otrdienas geto floorbola sacensībās Grīziņkalnā? Nu, ja nemaldos, mums ir bijuši 6 turnīri šogad, varbūt pat 7, un precīzi statistikas neesmu izvilcis. Vai tu var pastāstīt par šo te izspēļu kārtību vai par to visu, vai tas ir tā kā seriāls, kas notiek, piemēram, ir viena otrdiena, kurā ir 80 komandas, nākošajā otrdienā ir 50 komandas, bet pilnīgi citādāks, tātad uzvarētāji noskaidro tieši tā konkrētajai dienai vai visas sezonas garumā, kā ir līdz galam patiesība? Ir gan, uzvarētāji noskaidrojami katru turnīru, nu, pamatā izspēles princips ir nemainīgs, visas komandas tiek sadalītas apašgrupās pa 5-6 grupā, un tad attiecīgi pēc viena apļa turnīra labākās divas vai labākās trīs, un kā, nu, kurā turnīrā sanāka, iekļūst izlaikšanas spēlēs, un tad aizved cīņas līdz uzvarētājiem. Un attiecīgi no tā mums arī veidojas sezonas ranks, kofertējums, kā tas ir pilnīgi visos geto game sporta veidos, kur arī tiek noteikti tās labākās komandas, kuras iekļūst superfinālā, un tad cīnās attiecīgi pa galveno balvu. Un kas ir galvenā balva, ja drīkst zināt?
drīk zināt, jā, un tā īstenībā būs tāda ekskluzīva lieta, ko es tūlīt teikšu, jo līdz šim vēl neviens nezin, kas Geto Floorballā ir tā galvenā balva. Ļoti labi, ka es tev uzprasīju kaut ko tam līdzīgi. Jā, tā kā, un jau otro gadu pēc kārtas sadarbībā ar Latvijas Floorball Savienību uzrētāji dosies ceļojumā, un šoreiz tas būs brauciens uz pasaules čempionātu floorballā, kurš risināsies gada nogalē vēlā rudenī Zviedrijā. Uz Zviedriju sacensības varēs vērot komanda. Jā, tieši visa tā. Visa komanda, tas nozīmē 15 laimīgi cilvēkā, varbūt vairāk. Pat. Kļūdies, jo Geto floorballā cīņas notiek 3-3 laukumā. 3-3? Jā, tas, ko mēs pirmīt runājam, tas bija tradicionālais floorballs. Jā. To es aizmirstu pieminēt, Geto floorballā spēlēm 3-3 un bez tādiem īstiem vārtsargiem ar maziem vārtiņiem. Ah, okay. Tāda noteikti cīņas, jā. Un komandā vidēji ir 5-6 cilvēki var savākties kopvērtējumā, bet ceļojumā brauks 5, kas visbiežāk piedalījušies. Nu super, 5 būs 5 laimīgi cilvēki, jā, varēs, varēs izklaigāties floorballu čempionātā. Vai Latvijas floorballu izlases piedalīsies Zviedrijā? Jā, piedalīsies, kvalifikācija jau notika šogad janvārī, Latvijā notika. Viņi iekļuva starp top komandām un vēlos piebilst, ka Latvijas floorballa izlase. Kopumā Latvijas floorballs pasaules līmenī ir top 5, starp citu. Tā kā mēs esam ļoti augsti pasaulē. Mēs esam arī augstākā vieta, gan mums ir 5. Vieta pasaules čempionātos pagājušajā pirms pusotra gada. Mēs palikām 6. Varbūt tu atceries, varbūt klausītāji atcerēsies, kad bija tādas dažas dienas, kad visi Latvija bija saslimusi ar floorballu. Tieši tajā rudenī iznāca filmu Sapņu komanda, un tad visu šo floorball komandu sauc par Sapņu komandu 2012. Jā, kaut ko jo, tādi sāk atminēties. Jo mūsu izlase salīdzinoši sensacionāli uzveica Čehijas izlase, kas ir ļoti spēcīga. Un iekļuvām turnīra ceturdaļfinālā, un mums pretī nāca Vācija, bet šajā duelī mēs bijām favorīti, bet diemžēl, diemžēl šīs cerības nepiepildījās, un mēs Vāciju neuzvarējām, un tad mēs kā cīņā pa 5. Vietu pirmajā spēlē uzveicām Slovākus, un bet tad zaudējām Norvēģiem, palikām 6. Bet nu bijām tik tuvu kā nekad pusfinālam. Tur iekļuva Vācija, viņi gan palika 4. Beigās, bet nu tas arī Latvijai būtu augsts rezultāts. Jebkurā gadījumā skaidrs ir zināms tikai tas, ka Latvija šogad mēģinās iekarot. Nu, noteikti mēģinās, jā. Augstākās vietas, varbūt pat kādu medaļu. Man tev tāds, varbūt, nelīdz galva nopietnas jautājums, bet kāds ir smieklīgākais Geto floorball komandu nosaukums, kāds ir, kur kādi ir piedalījušies? Nu, nosaukumi ir daudz un dažādi, piemēram, pirdienas jūrā. Mm. Ok, ok. Trīs tesmeņi. Cik nopietni komanda tā bija? Nu, bija arī komanda nosaukuma Grigule Klivo. Ir miesnieki, tad bija tās garš nosaukums garas rokas, garš patēvs. Bija arī komanda, viņi diezgan regulāri piedalās ar nosaukumu mana mīļākā komanda, un tā kā es pa mikrofonu saku, kad otrajā laukumā mana mīļākā komanda pret to, un tad man vēl jāskaidro, ka tā nav mana mīļākā komanda, tās ir komandas nosaukums. Ir arī komandas, kas sanāk savā starpā cīnīties, komanda Bankomāts pret Štuka Eiras. Tā mēs arī piedaramies mazliet uz to šiem nosaukumiem. Bija viens turnīrs, kad es pat biju no šiem smieklīgākajiem nosaukumiem izveidojis tādu kā teikumu. Es biju tā kā, izmantoju tikai komandu nosaukumus, biju izveidojis teikumu. To gan es nesaglabāju, man kaut kur tā pierakstu lapiņa pazuda, bet arī bija smieklīgi tā kā floorballistiem ar iztēli visi kārtībā. Bet tādi standarta nosaukumu komandām, kāda ir visbiežāk tad? Nu, standarti ir ļoti daudz, ja kopā šogad līdz šim ir piedalījušās 338 komandas, kas ir kopā bijušas, tā kā tie nosaukumi ļoti, ļoti daudz, un arī es esmu paskatījies, kad arī futbolā tādi paši dzirdēt, varbūt tā ir tā pati kompānija, kas piedalās gan tur, gan tur. Grūti pateikt, ir arī sponsori vārdos komandas nāk, kuriem sponsori apmaksā dalīs maksas un nopērk formu stērpus, un arī tādi mums ir tā kā ļoti daudz un dažādi. Nu, re, kā. Trīs tesmeņi, tas ir... Kā, vai tu varu pastāstīt, kā tai komandai veicās, tesmeņu komandai? Godīgi sakot, es pat tagad nestādos priekšā, kura tā ir no komandām, jo viņas vienmēr ir tik daudz. Ir, protams, savas komandas, kas ir ievērotas, kur arī draugi paziņi spēlē, tāpat arī tie, kas ir uz katru turnīru vienmēr klāt, un kuri arī ar cīnās ar atzīstamiem rezultātiem paliek līdz beigām, kad jau ir tumšārā, un tad mēs cīnāmies. Arī tie ir ievērot, bet tādas, tos trīs tesmiņus, es tikai to nosaukumu esmu atcerējies, ka tāds ir. Man ir arī tos telefonu numurs, skaļi neteikšu, bet gadījumā, ja kāds grib tev piezvanīt, kur viņš var mēģināt atrast tavus kontaktus un uzzināt, kā tad var tajā otrdienā uzspēlēt, vai kas jādara ir, pastāst cilvēkiem.
Nu, principā jāzvana noteikti nav, ir vienkārši jāatnāk. Jo Ghetto Floorballs notiek neatkarīgi no laika apstākļiem, tā kā ja arī kādi no citām pilsētām grib piedalīties, viņi droši var ieplānot otrdienu un braukt, mēs spēlēsim neatkarīgi ne no kā. Vai ja būs tornādo? Arī spēlēsim. Ir arī gadījumi bijuši, kad laukums ir 5 cm zem ūdens, nepārspīlējot, kad skrien pa peļķi. Bet tas pieder pie lietas, tas ir geto. Bumbiņu peldi. Bumbiņu peldi, jā, tam mēs pārsausam to ūdens polo. Jā, jā, jā. Un spēlēm un tālāk. Notiek. Jā, citā rangā uzreiz aiziet rezultāti. Kur var kaut kādu informāciju uzzināt par šo te pasākumu? Viss ir atrodams mūsu mājaslapā ghettofamily.com, sadaļā floorballs, tur arī sacensību nolikums, tur arī kalendārs redzams, kuri turnīri notiks. Zināms, ka notiks katru otrdienu Grīziņkalnā, tāpat arī katru otro pirmdienu mēs esam Mārupē, pie Mārupas vidusskolas, un, protams, arī neizpilika izbraukuma posmi, kā arī Ghetto Alliance rīkotie turnīri visā Latvijā, un to visu var atrast mājaslapā sadaļā floorballs, un arī atnākot otrdienā uz Grīziņkalnu, galvenais, kas ir jāpaspēj ierasties reģistrācijas laikā, vecākajai grupai reģistrācija sākas pulkstens pusē 4, ilgst līdz pusē 5. Stundu. Stundu. 6:00 sākam spēles. Nu, protams, arī tā stunda ir tāda nosacīta, jo, ja rinda ir, mēs, protams, prom nedzīsim, mēs pieregistrēsim visus. Un tad spēle sākam 6:00, apmēram grupa ilgs līdz kādiem 9:00, tad sākās izslēgšanas spēles. Savukārt jauniešiem mums arī ir divas vecuma grupas. Viena ir 1998. Gadā dzimušie un jaunāki līdz 99. Gadam. Tā ir vidējā grupa, un tā pati jaunākā grupa ir 2000. Gadā dzimušie un vēl jaunāki. Un tie sāka spēles pulkstens 2:00, reģistrācija no pulkstens 1:00, tā kā visa diena pa Grīziņkalnu. Mm-hmm. Otrdienas tātad nobukojam otrdienās Ghetto Floorballs Grīziņkalnā. Muzikālo pavadījumu, kas jums nodrošina tajā laikā? Mums ir DJ Zīle. Aha. Viņš mums ir otrdienās un par to rūpējas. Skaidrs, zināms, DJ Zīle mums arī 5 klubu ietvaros ir uztaisījis šo to, ko mēs esam atskaņojuši no viņa. Vēl ko es gribēju tev pavaicāt par tiem spēlētājiem? Vai ir kāds spēlētājs no Ghetto Floorball turnīra, kurš arī uzspēlējis ir starptautiskos turnīros? Tieši tā, kad starptautiskos ielu floorball turnīros tā nav, jo ja futbolā un streetbolā tas jau ļoti attīstīts šī ielu sporta kultūra. Šajā sporta veidos tā floorballā, diemžēl, tā vēl nav. Tādi plašāki zināmi turnīri. Vismaz man personīgi nav zināma, arī, ka esmu meklējis informāciju, tādas neatrodu. Tā kā pie mums iespējams viens no plašākajiem ārzemju komandas, ka nav ieradušās. Taču, ja runājam par startautisku pieredzi, tad Ghetto floorballā startē ļoti daudz arī virslīgu spēlētāji, kas veido savas komandas vasaras periodā. Un neizpaliek arī izlases spēlētāji. Gan juniori izlases, gan nacionālās izlases floorballisti, kur arī piedalās Ghetto floorball turnīros. Tad ir iespēja arī satikt tādus profesionāļus, pavisam amatieris, iesācējus, entuziastus, visus. Tieši tā, un tā ir iespēja kādam jaunam floorballistam paspēkoties vienā laukumā ar izlases spēlētāju. Nu, tāda iespēja nekurā katrā vietā varbūt. Kā ir ar meitenēm? Vai meitenes arī uzspēlē floorballu? Jā, ir arī meitenes. Mums ir arī komandas pāris, kuras regulāri piedalās Rīgas Lauvas. Ir tāda floorball komanda, kur meitenes regulāri piedalās no šīs komandas. Tāpat arī Ķekos Bulldogs dāmas vēlos uzslavēt. Gan pagājušajā sezonā bija regulārs dalībniece, gan arī šogad piedalās visur, cīnās ar čaļiem. Sava grupa meitenēm mums gan nav, jo arī pagājušajā gadā, kad vienreiz bijām ieradušās kādas 5 meiteņu komandas vienā dienā, mēs jau domājām jātaisa savu grupu viņām, bet viņas teica, ne, mēs gribam ar čaļiem. Spēkoties. Tātad respektēt vajag, bet viņām ir tā, ka viņām nāk pretī jebkuru komandu, viņas ir gatavs uzspēlēt Jā, floorball. Un arī pieminētās Ķekavs Bulldogs meitenes arī regulāri piedalās izslēgšanas spēlēs, nozīmē, ka viņa savā apašgrupā ir tikuši top 2. Tā kā, nu, nemaz tā nenovērtēt nedrīkst. Noteikti. Kārli, paldies, ka tu biji šodien ieradies. Paldies, Ghetto, ka tev atsūtīja pie mums šodien. Ja kurā gadījumā par floorballu uzzināts vairāk nekā gaidīts, godīgi sakot. Un, nu, super. Tad otrdienās, kas mums ir jādara, jāiet uz Grīziņkalni, jāspēlē floorballs, un tad jau viss būs. Klau, no kura mikrorajona tu esi? No Mežciem. Ai, bet tagad man ir dziesma par veco labo Ziepnieku kalnu, Rex un Elfs. Jā, nu ceru arī kādā otrdienā 5 LV komandu ieraudzīt Ghetto floorballā, tā kā droši nākat. Mēģināsim. Personīgi sarūpēšu jums floorballu nūjas. Labs ir, paldies, Kārli, čau! Jā, čau! Tu klausies 5 LV!